செகண்டாரி சரி டைர் பேனா சேஞ்ச் செய்து யூஸ் பண்ணா கனா ஷன் சர்பல் தர் ஷூஸ் கியூனே தே மன் ராத் கே டு திஸ் பிஎஸ் சி ஆல் டைம் பட் டவுட்ஸ் ஜஸ் யோ டவுட்ஸ் பீ தடி சகோ தடி வென் ஆல் டைம் தே கெட் சக் ஜூனியர் மாட் பில்டர் யோ தா போஸ் டே இன் 17 கா சி கிரிபட் சம் கனா சூப் ஸ்னு அபோனமென்ட் சு விஸ்கோ பாஸ் கிரிபட் டு இஸ் மாஸ்டர்ஸ் நிக் தி மூட்ஸ் பாஸ் லேலா கே சிரா காடி நெ 10000 ஷர்பூட் Bet cik šim gada beigām tas ir 250 dabari metus. Jau tā atkal būs 97. Kad ir tava dzimšana? Nu, dzimšana dēļ. Mana dzimšana dēļ 23. septembrī. Jau tā kur Latvijam. Kādam youtuberam tu gribētu līdzināties? Ivo bēgā vizuot. Jau tā atkal būs 97. Kāda ir tava mīļākā mūzika un filma? Mūzika ir varbūt Miagi. Un filma ir Titāniks. Labi joks, nezinu, filmā. Īstumā daudz filmu es patīk, bet nevarēju šīs nozvot, kur man tieši patīk. Atklāju tā Boss 97C. Paldies, Boss, ka tu man uzdod tik daudz jautājumus. Kuras mācības ir labāk atzīmes? Sports. Tā nākušies skolu Latvijam jautā. Kāds ir mīļākais video, ko tu esi filmējis savā kanālā? Vidīs, nezinu. Varētu varbūt būt vlogs 12 vai kāds, tur īsti neatceros. Jautā, this is ZZX. Mīļākais LV youtubers, Ivo bēgā vizuāli. Jautā, maga pa 623. Snowboard vai slēpošana? Slēpošana. Nebija netieši šeit, kad struksnis, jo es glāstu skolā un satrifilmēju video un tad došos futbola pulciņu. Jautā Maga pa 623. Kādu filmu tuvākajā laikā gribētu redzēt? Droši vien nezinu īsti kādu filmu, bet gribētu redzēt kādu šausmu filmu. Tā, ko domā par Daugavpils cietumu? Es īsti pat nezinu. Nezinu normāls. Zini vēl kādus lielus cietumus. Iegūdīgi neesmu par to, neesmu interesi. Nu, tā kā baigi domājis, kāds kur liels vai nav man liels. Jau tā maga pa 623. To labāk garšo sinepes vai mārutki? Mārutki varētu būt. Jau tā maga pa 623. Gribētu izmēģināt peldēties ziemā ārā. Iegūdīgi jārts nebūtu man pārāk grūti. Bet, nu, lietu nespēr uzrādīt to. Bet, nu jā, es gribētu pamēģināt. Tā mīļākās puķis ziedi. Puķis, nezinu, varbūt rozes un ziedi man nav jums. Jautām, maga pa 623. Zinu, daudz jautājumu. Paldies, ka uzdod tik daudz. Suspiedišu pauzi, jo tagad ir daudz cilvēku tur garā. Un būs liels trokas. Nu, ko es turpinu un turpināšu jautām maga pa 623. Patīk makšķerēt, kad pēdējais to darīju? Es pēdējais to darīju pagājušu vasaru un man diezgan labi patīk, bet mans nepārāk padodas. Jau tā maga pa 623. Kas tev izvairāk negašo? Paprika. Markus Labutis. Kas labāk handbols? Bach futbols? Nā, tas tālāk uz divens ir par jautājumus, bet man labāk patīk handbols. Jau tā līga brutāne. Dievam. Artūrs, vai tev no skolas patīk kāda meitene? Nē, un ja kas nebrīdīties, man reku šeit ir klasbiedrs, kuram arī ir YouTube kanāls. Ko skrīvs? Labāk nevadīšu. Kas labāk? 10 000 apadomentie ir basketbols. Kur ir krīvs? Es ņemtu basketbolu. Nu, piedodiet, skat cilvēku, bet labāk basketbols. Kā sauc aplikācijas, ar kuru montē video klipu? Visādas ir. Visādas ir, bet esmu ar video šo. Un jautāju Wolf. Jautā gardā kafija. Garšīga kafija. Ko tev īsti psītīk? Patīk darīt? Man patīk darīt spēlēt basketbolu. Kā sauc tavus vecāks? Noslēpums. Labāk neteikšu. Vēl nezinu, ko tu padomos. Jo jautā dzimšanas dienu, cik gadu un vēl vecāks tev vispār dzīves pasīs, kur es dzīvoju. Tām jautā Kevins Paipals. Tavus krievs, latviešu, angļu mīļākie youtuberi. Krievu ir Dzima Gordei, laikam, un latviešu ir Ivo bēgā vizuāli, un angļu, nē, ne PewDiePie, bet Jack Powell.
Već kada bi... E, Jauta Indra Daubli, pjedeo kod Severa izlazi to uz vodu. E, cik te u gadu? No ja mislim da će Jauta cimo gadom, tada ga... Lajpus patek šori, smoni prijeći pa sam gadi. U nas bih još video kupac, mislim patek spiješ like, abonirat kanal, on tijek sam je snakom izvijek kupac, a tako.